Pa lielam, zin kā, to hokeju ir daudz kaut kādas negatīvas, tās finansiālais pasākums, kas tur virmo un vēl kaut kādu un Covid un tā tālāk un tā projām. Ja mēs noliekam to politisko zīmējumu malā un tīri pieņem viņam kā sportam, es domāju, ka tas tāds būs ļoti liels plus Latvijas hokejam, jo nepavēlkamies, kā 56. Gads, kad bija čempis, uzreiz lielā dzimstība un daudz hokejas. Un tas arī palielu šeit. Arī citu valstu hokejisti bija šeit. Jā, bet okei, okay, labi. Bet tas ir cits dzimstības, tomēr ķeram klāt. Labi, labi. Bet tā doma, tas ir, kad mums, diemžēl, par cik tas iekšējais sports tagad ir Covidā vispār apstājis un hokejas halas stāv ciet, tad to daudz tie hokejisti, mazie izķirīši, lielu izķirīši, viņi domā, nu to hokeju varbūt ka vajag, varbūt ka nevajag, varbūt ka tur fūzes, varbūt basa, ne jau ka fūzes, basa slikts. Un te būtu atbildi, ka vajag. Te un te ir tas sakal tas otrais vilnis, jā, kad ir hoķis, nu labi, diemžēl, ļoti žēl, bet tie fani nevarēs būt tur iekšā sajust to emociju un arī mūsu spēlētāji. Nevarēs to izdzīvot. Bet teļu kā varēs. Nevarēs čupoties. Jā. Bet tā teļu, ka tā valsts jau jutīs. Tā valsts jau jutīs līdzi un tas atbalsts būs. Un es domāju, ka tie jaunieši tādā otrā vilnī atkal varētu, hoķīts, tomēr forša lieta. Pamēģinām nākamās uzvien, kumēr tomēr iet uz to hoķīti. Mm-hmm. Un kad varētu tam hoķītim būt tāda emocionāla piešpriecija, tā var izteikties. Kas mums pašlaik mēs diezgan čābīgi mums iet. Nu jā, jo atceramies, kāds gads ir bijis, cik samocīts. Protams, visiem tas gads samocīts. Visiem, protams, jā. Bet jā, nu, šoreiz es būšu kā hokeja pārstāvs nedaudz selfish, kā saka. Un tāds egoistisks, bišku, jā, mazliet, bet tas ir normāli, tu taču protams. Pārstāv hokeju. Bet es gribu, lai visiem, es domāju, ka šādi sporta svēti kā tādi, kur es domāju, ka viņš pārņems visu valstu uz to brīdi, jo tas apmērs jau ir nenormāls. Jā. Es domāju, ka viņš visos sportos radīs tādu pozitīvu rezonansi, ka tas sports ir vajadzīgs, ka mēs varam just līdz. Aktīvais dzīvesveids, ja kustamies, ejam, skatāmies uz puikām, kas ir no tādas kājas, ja, izauguši līdz lielam ledam. Tagad mēs redzam ziķirīšu, kas ir 11 gadi, viņi puņšs ir uzaudzējuši. Jā, nerunājot par tiem ziķirišiem, kas tie jau, kurš tad ties, protams, jā. Viņš saka, ka kad mēs varēsim spēlēt, kad mēs varēsim uz hoķi spēlēt, es vairs nevaru pakustēties. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video? Video, jā? Jā. Ja tev patīk šis video, spied patīk.